Autovadītājiem un gājējiem jāpierod pie jaunas sistēmas regulējuma gājēju pārei. Ierasti nebija Luksusfors, bet tagad jāgaida pie Luksusfora, pie kameras zonas, līdz iedegās zaļā gaisma un tikai tad var pāriet pāri. Autovadītāji un iedzīvotāji ar dažādām izjūtām uztvēruši pārmaiņas satiksmes organizēšanā. Man liekas, ka tieši sliktāk. Kāpēc? Nu, manuprāt, tas veidojas tieši no otras puses, no tilta puses sastrēgumi mašīnām tieši. Gājējiem, man liekas, tas baigi neko nemaina. Es neesmu speciālists. Nu, jūs prāt? Man galvenais ir droši tikt pāri ielai. Protams, teikt, ir grūti pierast, jā, bet nu, tas ir daudz drošāk satiksmē un arī mazāk nu, cietušo. Nu, es tiem viegli, vienkārši sākumā pirmais bija tas pirmo dienu. Tāds apmulsums nedaudz. Viens no redzamākajiem satiksmes organizēšanas vērtētājiem Pauls Timrots RTV ziņām atzīst. Valmiera ir pirmā, kura pie rotācijas apļūst tādu Luksusforu. Viņš uzskata, ka tas šajā gadījumā ir pareizi un arī citām pašvaldībām jāpārdomā, vai pie kādiem no apļiem vajadzētu uzstādīt satiksmes regulātāju. Tas varbūt ir vēsturisks gadījums ar to, ka ja šī automātiskā sistēma ieviesīsies slikti, valmierieši tiks noskaņot pret šādiem automātiem. Pie apņiem, redz, bieži vien prasās pārējais un, piemēram, Rīga mierīgi guļ un neliekās nezinas pa mūksos apli. Tur tāpat cilvēki iet kā valmierā gar apli, tur vienkārši viņi tenterē, stums savus riteņus steigā, skrien, rāpo, neviens viņš neņem galvā. Tā kā aplis tādā gājai ziņā nav tas labākais, ja sevišķi ir tik milzīgs aplis. Un šis arī tāds garants un tāds aizņem daudz vietas. Analizējot sīkāk Valmierā uzstādīto Luksusforu, Timrots saka, iespējams vajadzēja vēl labāk pārdomāt rīcību. Gaumīgāk būtu, ja viņš būtu mazliet tālāk, tai taisnajā gabalā. Tad visi teikt, o jā, gājiem Luksusfors, mēs no apļa jau nogriezāmies, jau taisnajā, nav žēl palaist. Bet tā pie trešās mašīnas izveidojās asti uz apļa, kas aplim it kā netraucē. Tā kā vairāk tur ir mulsums un noteikti, ka vajag cilvēkiem reaģēt pašiem arī paskatīties līdz, kā tas notiek, arī tie, kas viņus uzstāda. Noteikti testē, diezgan jūs Valmierā ir daudz Luksusfora kamerām un sensoriem. Ja? Tā kā tas var laiku ieieties, tie sensori var strādāt ļoti labi. Viens no vietējiem ekspertiem, Valmierietis un autoskolas vadītājs RTV pieļauj, ka minētais Luksusfors ir vēl tikai izmēģinājums. Tas viss ir izmēģinājums un viss tiek darīts tikai un vienīgi, lai kaut ko izmainīt vai uzlabot. Un mēs nevaram pēc kaut kādām pirmām reizītēm uzreiz teikt, o, nē, te viss ir slikti. Protams, es esmu katru dienu saņemu šo kritiku par to, ka šeit ir šis Luksusfors un kas tagad te ir, un man viņš nav traucējis. Valmieras pašvaldība lēmumu par Luksusforu uzstādīšanu pie rotācijas apļa pamato ar drošību. Principā, lai gājēji nepārtraukti, nepārvietotos pāri un nebremzētu satiksmi, viņi tiks salikt pa cikliem un tad paliks laika vairāk gan mašīnām braukt, gan gājai vienkārši pāries visi kopā, nevis pa vienam viens aiz otru, visu laiku liekot mašīnām apstāties. Vienas stundas laikā apli caurbrauc ap 1000 spēkratu. Vismaz pagaidām Luksusfors izvietos testa režīmā un tā liederība vēl vērtēs. Lotārs Zariņš, Šemats Moskovskis, Reinis Žagariņš, RTV.